Tātad čau visiem, mēs šodien filmēsim mazās Timberga pudelītes challenge. Tātad noteikumi ir skaidri, vienkārši viņš vai es filmēšu un viens no mums dzers pirmais, un kurš ātrāk izdzers šito Timberga suliņus izaicinājumu, tur ir 250 grami iekšā, un jā, es domāju, neliksim garumā un sāksim, ja? Jā. 3. 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ko? 16? 16. 16 sekundes. 3. 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 arī. Tātad 16 ir. Un jā. Abiem 16. Es nezinu, ko lai darat. Vienkārši neizšķirts, ja? Kroči neizšķirts. Un jā. Tātad, kā jūs redzējāt tajos abos klipos, mums abiem sanāca 16 sekundes. Tātad, es nezinu, vai nākošajā video būs kaut kāds minimāls sots abiem. Bet to mēs vēl redzēsim. Un jā. Un rakstiet komentāros, vai jums patīk šādu tipu video. Un... Vai jūs gribat vēl tādus, jā. Can we smash 5 likes and subscribe? Peace out!